Esiet sveicināti, mēs atgriežamies tieši redzēs no Ventspils, kur mūsu tikai sagaida šīs dienas pēdējās spēles starp Hardcore Ultimate un Flying Worms. Tātad Hardcore Ultimate Zins, Gašpaziņš, numur 2, Kārlis Mācinieks, numur 9, Mārtiņš Jurievs, numur 10, Renārs Niedra, 11. Numuru, Niklāvs Šnepster, 13. Aigars Ancāns, numur 20. Mārts Skudra, numur 3. Kristaps Lānmanis ar 5. Numuru. Edgars Liniņš, numur 20. Lauris Lānmanis, numur 29. Eriks Putikurs ar 36. Numuru. Andrejs Krauss, numur 81. Un Kristaps Vecākāns, numur 88. Šeit mums sagaida ļoti interesanta un ātra spēle. Vismaz tāda bija vērojama iepriekšējā šobu komandu tikšanās reizē. Un mēs ļoti ceram, ka kaut kas līdzīgs mūs sagaida arī šodien. Tātad diski izloze starp diviem Ventspilniekiem. Ilgus gadus labi šie spēlētāji spēlēja kopā, bet šogad Niklāvs Šnepsts pievienojās Hardcore Ultimate komandai. Diski uzlozē veiksmīgāks izrādījies Kristaps Vecākāns. Un ar aizsardzību sāk Flying Worms komanda. Pēdējie norādījumi no komandas kapteiņa līdera Landmeņa. Un arī Flying Worms dodas laukumā. Hardcore jau ir nostājušies uz līnijas un gatavi sākt šo spēli. Un sākas arī spēles laiks. Ļoti interesanti cīņa iespējams mums sagaidams starp Kristapu Vecākānu un Kārli Malcinieku. Abi spēlētāji ir ļoti gari un ļoti veiksmīgi spēlē tieši gaisa divcīņās. Tā kā šeit mums gaida ļoti līdzīga un interesanta cīņa. Skatīsimies, kurš būs labāks šoreiz. Tikmēr pirmais pārmetiens jau veikts un Zincis Gašpaziņš ar disku. Ļoti cieši aizsardzība Flying Worms komandai. Malcinieks ar disku. Tālāk pa līniju Niedram. Šnepsts. Atspēlē atpakaļ Gašpaziņam. Kas ļoti veiksmīgi salauž pusi Niedram. Un Blade piespēl Malciniekam. Un tas ir punkts! Redzējām spēlētājs ļoti veiksmīgi izmanto savu garo augumu. Un spēja tvert šo augsto piespēli. Rezultāts atklāts 1-0. Vadībā izvirzās Hardcore Ultimate. Aigars Ancāns. Gatavojas veikt pārmetienu. Abas komandas jau nostājušās. Un Ventspilnieki signalizē par gatavību saņemt šo disku. Ļoti veiksmīgs pārmetiens Ancāna izpildījumā. Vecākāns ar disku. Piespēlē pa līniju Landmanim. Un piespēles Skudriņam ļoti veiksmīgi tieši pāri Niklāvu Šnepstam. Tagad spēlētājs neredzēja šo piespēlu un Mārts Skudra veiksmīgi tvērt disku. Rezultāts izlīdzināts 1-1. Jau atkal pārmetienu prasās veikt Vecākāns. Un ļoti veiksmīgs pārmetiens ilgi planē. Un tieši zonā. Hammer piespēl Malciniekam. Un Vecākāns ļoti veiksmīgi spēlē aizsardzībā. Malcinieks vēl cenšās pēdējiem spēkiem tvērt šo disku, bet nedaudz pietrūkst. Skudriņš ar disku. Podgurskis. Vēlējās piespēlēt trešo piespēli Vecākānam. Veiksmīgi samaina pusi. Lanmanim un Blade piespēl Vecākānam un punkts! 2-1 vadībā izvirzās Ventspils komanda Flying Worms. Dzirdam arī tribīnēs lielu atbalstu šai komandai. Kā nekā esam Ventspilī, mainieki un sanākuši visi līdz tei.
skatīsimies, ko Hardcore Ultimate spēs parādīt šajā uzbrukumā. Vai atkal būs kāda sarunāta kombinācija. Un pārmetiens skar griezta konstrukciju. Kā rezultātā spēlē atsāks no vietas, kur tā skārto. Ancāns ar disku. Atvada ločmeli. Kašpaziņš. Šnēps ar disku. Niedra. Ločmels. Šnēps tam. Ancāns. Ļoti pacietīgi spēlē šī komanda uzbrukumā. Nevēlas sasteigt piespēles zonā. Bet tieši to, tiklīdz kā es pasaku, izdara Aigars Ancāns. Iemets kubu ar piespēli tieši cīņā, kur to nespēja tvert trenērs Niedra. Mārcis Skudrā ar disku. Uzreiz samaina pusi Kristapam Lanmanim. Podgurskis. Lauris Lanmanis pa līniju. Liniņš, lai piespēle Skudriņam. Un tas ir punkts! No augšas mēs ļoti labi varējām redzēt, ka diss tika iezemēts laukumā. Bet Hardcore komandas spēlētāji uzskata, ka tā nebija. Spēlētāji nespēja vienoties, vai diss tika tērts laukumā, kā rezultātā tās atgriežas atpakaļ. Lauris Lanmanis piespēlē Braulim Kristapam. Podgurskis ar disku. Mārcis Skudra. Piespēlē pa līniju Laurim. Podgurskis. Kristaps Lanmanis. Un piespēlē savam brālim tieši zonā, un Lanmaņi gūs šo punktu. Rezultāts izlīdzināts 2-2. Atvainojos, rezultāts ir 1-3 Flying Worms komandas labā. Kristaps Vecākāgans veiks šo pārmetienu. Un ļoti veiksmīgs pārmetiens. Ar disku Kašpaziņš. Piespēlē Ancānam. Niedra ar disku, gandrīz aizstarcībā jau Krauzi nospēlē, bet tomēr nē. Šņēps ar disku. Niedra. Piespēlē Malciniekam. Šnepst. Blēd piespēlē uz lauzto pusi Ancānam un mazliet pietrūkšim spēlētājam. Ventspilniekiem iespēja palielināt savu pārsvaru līdz 3 punktiem. Krauzi ņem disku. Atspēlē Lanmanim. Atpakaļ Krauzem. Un Skuba ar piespēli neskatoties. Tika nosaukts sots. Un disks atgriežas atpakaļ. Spēlētāji nedaudz par ātru vēlējās atsākt spēli. Un vēl viena piespēle, kur tiks ir sots. Un atkal. Viss atgriežas atpakaļ.
Un piespēle zemē. Un uzbrukumā atkal būs Hardcore Ultimate komanda. Gašpašiņš dodas pēc diska. Atspēle atpakaļ Ancānam. Šneps tieši zonas priekšā. Un Blade piespēle Malciniekam zonā, un tas ir punkts. 2-3 vēl ar vienu vadībā ir Ventspils komanda Flying Worms. Viens no pieredzējušākiem komandas spēlētājiem Aigars Ansans. Kad tu aizveikt šo pārmetienu? Pēdējās diskusijas par aizsardzību šajā punktā. Un ļoti veiksmīgs pārmetiens Ansāna izpildījumā. Kristaps Landmans ar disku. Vec kā gans. Un laiks jau spied veikt šo piespēli, un to veiksmīgi nolasīja Ventspilnieks Niklāšs Šnepsts. Niedra ar disku. Šnepsts. Ansans. Un Niedra. Cieši aizsardzībā jau bija vecs kā gans, bet nedaudz pietrūka. Ļoti veiksmīgi skudriņš nolaižās, lai neļaut uzreiz sekot piespēlē pa līniju. Niedra ar disku. Ansans vidū. Piespēle Gaspasiņam zonā un punkts. Rezultāts izlīdzināts 3-3. Nelielas diskusijas starp Ventspils spēlētājiem Skudru un Vecskāgānu. Abas spēlētāji arī paliek laukumā. Un Hardcore Ultimate pieprasa minūtes pārtraukumu. Atgriežamies atpakaļ pēc minūtes pārtraukuma spēlē starp Rīgas komandu Hardcore Ultimate un Ventspilniekiem Flying Worms. Līdz šim bijusi ļoti līdzīga un saspringta spēle, un rezultāts to apliecina 3-3. Šnepsts izpilda pārmetienu. Landmanis ar disku. Piespēle pat Gurskim. Skudra ar disku. Veiksmīgi samaina malu Kristapam Landmanim. Krauze. Prasa spēlētēm izskrienas pretī. Un pat Kurskis tver šo piespēli.
Un Vecgāgāns nespēja tvert vienkāršā situācijā disku. Un Blade piespēlis zonā. Un Jurģis. Ločmels gūs šo punktu. Jau 3 punkts pēc kārtas izdevies gūt. Hardcore Ultimate komandai. Iespējams nejauc satriekti ir Flying Worms. Pūlu izpilda Ansans. Un Andrejs Krauze dosies uz brik atzīmi. Krauze ar disku. Podgurskis. Liniņš. Krauze ļoti veiksmīgi atspēlē pat Gurskim, kas ir pilnīgi brīvs. Skudriņš. Landmanim uz otru malu. Liniņš. Pat Gurskis. Blade piespēl tieši rokās Renāram Niedram. Ļoti veiksmīga aizsardzība hardcore izpildījumā un arī punkts. Punktu gūst Aigars Ansāns. Minūtes pārtraukums. Ventspils komandai Flying Worms. Atgriezīsimies jau pēc tā. Atgriežamies atpakaļ pēc minūtes pārtraukuma. Lai gan Ventspils komanda Flying Worms bija vadībā ar rezultātu 3-1. 4 punkts pēc kārtas izdevās būt Hardcore Ultimate komandai. Un nu jau viņi ir vadībā ar rezultātu 5-3. Kristaps Landmanis ar disku. Samaina malu Skudriņam. Vecgāgāns. Krauze. Un Kristaps Landmanis pa līniju. Rezultāts starpības samazināt līdz minimumam. Un Flying Worms aptur šo 4 punktu izrāvienu Hardcore Ultimate komandai. Skatīsimies, vai tikpat veiksmīgi šī komanda spēs nostrādāt arī aizsardzībā. Mārcis Skudrs šobrīd ar disku. Un sako pārmetiens. Kas ir ļoti veiksmīgs. Gaspersons ar disku. Šnepsts. Niedra. Aktīva manās cieša aizstardzība. Ventspils komandas izpildījumā. Niklāvs Šnepsts ar disku. Atspēlēt kā Jurjevam. Ločmelis.
Šnepsts. Un piespēja pa līniju Ločmelim. 6-4. Līdz pirmā puslaika beigām ir atlikusi minūte un 20. Kas nozīmē, ja šis punkts ievelkas garāks, tad puslaikā mēs varētu doties arī pēc tā. Spēlētāji nesteidzas izdarīt pārmetienu. Un spēle ir atsākta. Kristaps Landmanis dodas uz brikatzīmi. Kur viņš sagaida pretinieku komandas garākais spēlētājs Kārlis Malcinieks. Kristaps Vecākāns. Blēd piespēl pat Gurskim. Neviens spēlētājs neatrodas zonā Ventspils komandai. Eriks pat Gurskis ar disku. Pilnīgi brīvs, nevienu nesakt. Atroda Landmani. Skudra. Podgurskis. Krauze. Atspēl atpakaļ Mārcim Skudram. Landmanis ar disku. Mārcis Skudra. Podgurskis. Hammer piespēla Vecākānam 6-5. Un tā kā ir pagājušas 20 minūtes kopš spēles sākuma, mēs dodamies puslaika pārtraukumā. Atgriežamies atpakaļ pēc puslaika pārtraukuma. Rezultāts 6-5 Hardcore Ultimate komandas labā. Uzbrukumā Ventspils komanda Flying Bombs un viņiem ir iespēja izlīdzināt rezultātu. Skatīsimies, vai tas izdosies. Kristaps Landmanis piespēlē Laurim Landmanim. Podgurskis. Landmanim. Kristapam. Podgurskis. Lauris Landmanis. Mārcis Skudra.
Un Niklāss Šneps veiksmīgi aptur šo piespēli. Un uzreiz ātras punkts Hardcore Ultimate komandai. Ļoti veiksmīgi nospēlē tieši Niklāss Šneps. Nolasīja situāciju, redzēja, ka Mārcis Skudra grasās traidīt blīdu piespēles zonā. Un spēja veiksmīgi to apturēt jau pie paša metēja. Rezultāts 7-5 Hardcore Ultimate komandas labā. Un Aigara Ancāna izpildītais pārmetiens ir sekmīgs. Eriks Podgurskis ar disku. Piespēlē liniņam. Vecskāgāns. Pa līniju Podgurskim. Un Skudriņš nespēja tvērt piespēli zonā. Gaspiņš ar disku. Šnepsts. Hammer piespēle Niedram. Un nosaukts ir sots. Un spēle atsākās no līnijas, jo spēlētājs ir piekritis, ka bija sots. Gašpaziņš. Cieša aizsardzība. Krauss izpildījumā un piespēl pa līnijnieku lāmu Šnepstam. Un 8-5. Ļoti veiksmīgi šis puslaiks iesācies Hardcore Ultimate komandai. Un tā divreiz spējas veiksmīgi nostrādāt aizsardzībā un gūt arī punktus. 8-5. Kristaps Landmanis cenšas uzmundrināt savus komandas biedrus. Jo viss izstāsts nedaudz nokārši galvas pēc šī neveiksmīgā puslaika sākuma. Līdz spēles beigām atlicis jau mazākā 10 minūtes. Nesekmīgs pārmetiens Hardcore Ultimate komandai. Un Landmanis dodās uz brika atzīmi. Vecskāgāns ar disku. Skūba ar piespēlu Landmanim. Un blēd piespēlu Krauzem. Un nedaudz nesekmīgi. Gaspiņš ar disku. Viņš teiks piespēles autors Landmanis. Šnepsts Malciniekam. Atpakaļ Gaspiņam. Un Skudriņš veiksmīgi aizsardzībā spēja pārtvert šo piespēli. Andrejs Krauze. Un Kristaps Vecskāgāns. Un punkts. 8-6. Iespējams, ka šī veiksmīgā epizoda aizsardzībā Mārķa Skudra izpildījumā var pacelt komandu emocionāli un viņa spēja saņemties un atspēlēt šo 2 punktu deficītu. Tad jau redzēsim, kā būs. Pārmetienu izpildē Landmanis. Un Gaspiņš ar disku. Niedra. Šnepsts. Piespēl pa līniju Jurivam. Un jau atkal gandrīz aizsardzībā Mārcis Skudra. Ločmals uz otru malu. Skūba ar piespēlu. Un Ločmals knapi spēja to tvert.
ļoti cieša aizsardzība. Flying Bombs komandai, spēlētāji cits citam piepalīdz. Tik arī nedaudz palaists brīvāks savs skrējais. Un Blade piespēl zonā. Un Kristaps Vecskāgāns aizsardzībā. Redzam, kā Renārs Niedra arī nav īsti apmierināts ar šo epizodi, bet uzslavē savu pretspēlētāju par veiksmīgo darbību. Par Gurskis ar disku. Liniņš pa līniju. Tālāk Mārcim Skudram. Liniņš uz priekšu. Par Gurskis. Uz otru malu Vecskāgānam. Un Blade piespēlē zonā pilnīgi brīvam Kristapam Lānmanim. Un vēl viens punkts Ventspils komandai Flying Bombs. 8-7 rezultāta starpība samazināta līdz minimumam. Redzam, ka spēlētāji jau ir krietni paguruši šis spēles laikā. Un tas ir saprotams, jo katrai komandai ir tikai divi maiņas spēlētāji. Andrejs Krauze izpild pārmetienu. Gaspasiņš ar disku. Niedra. Hamert piespēja malciniekam. Un gandrīz Lauris Lanmanis aizsardzībā. Mazliet pietrūkst. Ancāns ar disku. Malcinieks. Gaspasiņam. Skūber piespēle. Un Niedra. Izstāsts, ka tikai jau nosaukts arī sots, bet tik un tā Renāts Niedra spēja tvert šo disku. Un rezultāts 7-9. Aigars Ancāns gatavs spēlēt pārmetienu. Spēlētājiem es teicu atgriezt disku atpakaļ spēlē. Un Andrejs Krauze ar disku piespēlē pat Gurskim. Liniņš. Ļoti veiksmīgi malcinieks nosedz sakojošo piespēlu pa līniju. Skudra tikmēr jau ar disku. Atrod Vecskāgānu pilnīgi brīvu pa līniju. Un kamēr piespēlu Krauzem. Un tas ir punkts! Rezultāts 8-9. Līdz spēles beigām atlikušas nedaudz vairāk kā 3,5 minūtes. Spēlē teātri padzerās un ir gatavi turpināt cīnīties par šo tik ļoti svarīgo uzvaru. Un pārmetien izpilda Vecskāgāns. Un tas ir korekts. Gaspasiņš ar disku. Niedra. Ancāns. Skūber piespēles otru malu Niedram. Šnepsts. Un Blade piespēle malciniekam zonā. Un tas ir punkts. 10-8. 2 punktu pārsvars atjaunots Hardcore Ultimate komandai. Neskatoties uz saspringto spēli, Kristaps Vecskāgāns spēja uzslavēt savus pretiniekus par veiksmīgu gūto punktu. Un turpina spēlēt ar labu spēles garu, kas arī priecē. Līdz spēles beigām atlikuši 2 minūtes. Un šo uzvarkumu sāka Kristaps Lanmans. Andrejs Krauze ļoti cieši aizsardzībā Aigara Ancāna izpildījumā. Un Kārlis Malcanieks spēja pārtvert piespēli. Gaspasiņš ar disku.
Šnepsts. Blade piespēlas otram Alniedram. Un Blade piespēla autā Niedras izpildījumā. Vēl viena iespēja. Ventspils komandai Flying Worms. Skudra ir paņēmis disku. Krauze. Lauris Landmanis. Kristaps Lētis Kāgāns. Krauze. Lauris Landmanis. Lētis Kāgāns laukuma vidū. Atspēlē Kristapam Landmanim. Mārcis Skudra jau tu zonai. Un Andrejs Krauze zonā. Ļoti veiksmīgi pamana Krauze Mārcis Skudra un spēja raidīt piespēli tieši zonā. Rezultāts 10-9 starpība atkal samazināt līdz minimumam. Un līdz spēles beigām mums ir atlikušas nu jau 35 sekundes. Tā kā ļoti iespējams šis būs pēdējais punkts laikā, pēc kura gūšanas tiks noteikts jaunais punktu limits. Pārmetiens. Gašpaziņš ar disku. Un Mārcis Skudra aizsardzībā. Bet spēlētājs ir cietis. Ceram, ka trauma nav nopietna. Tas, ka spēlētājs sāpīgi atstās pret zviedru sienu. Bet tas ir cīnītāja gars. Ļoti pašlaizliedzīgi. Turpina cīņu līdz galam. Ventspilnieki. Un Flying Worms komandā iespēja izlīdzināt rezultātu. Un Krauze ar disku. Liniņš. Atspēl atpakaļ Liniņam. Liniņš. Bēc Kāgāns. Krauze. Un kamera piespēl Bēc Kāgānam. Un tas ir punkts! 10-10 spēle līdz 11. Mūsu sagaida izšķirošais universa punkts. Skrīsimies, vai Flying Worms spēs nospēlēt aizsardzībā. Vai arī Hardcore Ultimate gūs šo punktu. Šis tiešām ir dienas saldais ēdienas. Pēdējās spēles universa punkts. Abas komandas laukumā sūtas uz spēcīgākos spēlētājus. Mārcis Skudra no malas jau ir cēlējis kājās un gatavs uzmundrināt savus komandas biedrus. Hardcore Ultimate komanda ir gatava izpildīt kombināciju 1. Vai tomēr divi? Niedra ar disku. Piespēl pa līniju. Un Niklāvs Šneps par ātru palacās. Un iespēja uzvarēt Ventspilniekiem. Dzirdam, ka tribīnes ir sajūsmā par šo epizodi. Un Gašpaziņš aizsardzībā. Neatļauj tik viegli Ventspilniekiem uzvarēt šo spēli. Pats arī paņem disku.
Ancāns ar disku. Gašpaziņam. Tomēr piespēl Malciniekam. Un punkts! 11-10 spēle ir noslēgusies un Hardcore Ultimate izcīna fantastisku uzvaru. Paldies, ka bijāt kopā ar mums un visu labu!